Mūsu ciemiņš, pieckārtējais pasaules čempions, Kristers Sergis, bet šajā gadījumā, šajā gadā mēs stāstīsim nevis par viņa lauriem, bet par burbuļiem. Un nevis par ziepu burbuļiem, Krister, vai ne? Ja? Vasaras vidū tu esi pirmais, kas Eiropā uztais burbuli. Burbuli tādā nozīmē, ka cilvēki vairs normālas lietas nedarīja sakarā ar Covid, bet organizēja savus kopā nākšanas caur burbuļiem. Un pasaules čempionāta rīkotāji paskatījās uz tevi un teica, nu taisa, tu vari, jā, tā apmēram. Nu, gluži tā nebija. Bija mums jau tās sacensības bija paredzētas pasaules čempionāts jūnijā. Jā. Un tās pārcēla uz jūliju, pēc tam pārcēla uz augustu. Un tad jūlija sākumā. Reāli tā situācija bija tik labvēlīga, faktiski visur Eiropā bija viss ciet, neko neļāva darīt, sporti nekādi nenotika, īsti neviens nebija gatavs, un tad nāca tas priekšlikums no Infront, kas ir pasaules čempionāta solo klasē organizātori, nu, par to rīkošanu. Sākumā bija doma pa diviem posmiem, jā. Un tad izskanēja viņa priekšlikums, viņa saka, kas notika, ja mēs trīs taisītu. Nu, pagad, tu kā sportists uzreiz pārlec tagad. Viens ir organizē, bet otrs kā sportists. Tas nav dīvaini. Tu tur brauc tajā vienā trasē trīs posmi. Jau iespējams, ka nu, jau ir pieriebies pie trešajā posmā. To pašu, visu to pašu. Bet trasa laikam mainījās visu laiku. Jā. Pirmās divas reizes mazāk pamainīja, jo tur sanāca vienu dienu tikai starpā jā. Būtībā. Bet uz pēdējo posmu mēs pamainījām diezgan nopietni to konfigurāciju. Un tā atkal faktiski bija... Un cita trasa, ja ķegumā salīdzinoši viegli to izdarīt. Bet jūs kaut kādā mērā var salīdzināt ar NBA un arī ar NHL, bet ar NBA īpaši, jo tie bija Disneylandā, un jūs bijāt zelta zirgā visi. Ja? Tur faktiski sabrauc visi un gandrīz tā kā noslēgt zonu. Jā, ja? Būtībā tā arī bija. Tur tie ārzemes sportisti, viņi sabrauca pirms tam uz Latviju, ja. Bet nu, viņiem bija tie noteikumi, kas tas pēc tā protokola, ko izstrādāja, Izglītības ministrijā un Veselības ministrija un Latvijas motosporta federācija un visu tur to. Smilzīgais darbs bija pirms tam sakārtot, lai viņi zinātu, kā viņiem rīkoties. Jā. Viņiem bija jāierodās ar negatīvu testu. Būtībā latvieši šo kārtību izdomāja un tas pēc tam pārnesās, vai ne? Sadarbībā ar to starptautisko un sadarbībā arī ar nu, pēc mūsu likumdošanas, arī, lai tas nu, iet viss kopā. Lai tā, nu, jo grūtākais bija izdomāt, kādā veidā tad pateikt, cik dienas. Atestējās pirms, kad atbrauc notestējās, tad 5 līdz 7 dienas pēc tam atkal viņi testējās, jā. Lai viņi dzīvoja tajā ķeguma teritorijā slēgtajā. Un teiksim, netikās ar līdzutējiem, nekur ārā viņi negāja. Būtībā tā kā, nu, mm-hmm. nu neteiksim Disneylanda, bet tāds nu, bet savā, iežogoja. Nožogot Disneylanda. Nožogot Disneylanda. Aplokā, dzīvoja jā. Aplokā. Nu, jā. Faktiski tādā veidā un tika nu, kontrolēt. Un labā ziņa tā, ka nu, neviens nebija pozitīvs. Tas ir ļoti labi, tas ir jā, ļoti labi. Jā. Bet aplokā dzīvošana nu, motokrasā tā jau ierasta lieta faktiski, ne? Tas aploks protams. Ir. Tas nu, aploks jā, ir. Nu tikai tas, ka tu tev jādzīvo, tu atbrauc nodzīvo tās 3-4 dienas. Jā. Vai šī gadījumā bija, nu, divas nedēļas būtībā. tur nevajadzēja psihologs atsevišķi vēl novalgot, lai sāk palīdzēt puikām, jo tu jau nekur ārā nevar iet. Nu, nē, nu viņi bija visi noilgojušies, tas bija pirmais tikko atsākās sacensības. Jā. Visi bija nogribējušies, komandas bija priecīgas, teica, izteica daudz pateicības, ka mēs to darījām, ka jā. Tas viss varēja atkal atsākties, jo daudz jau, nu, viņi sēdēja, gaidīja, nu, būs, nebūs, un tad tas mūsu variants tajā Latvijā tiešām jāsaka, bija veiksmīgs stāsts, vēl jau vairāk, kad par to vienu licences maksu, faktiski mēs dabūjām trīs posmas, jā. Kas normālos apstākļos būtu nu, nereāli. Jā. Tad viņi tur dzīvoja ilgāk, tērēja visu tos savus resursus, jā, tur braukāja tāpatās, jo daļa, ja viņi nodeklarējās Rīgā viesnīcā, tad viņi gulēja viesnīcā. Tā bija arī, jā? Jā, bija daļa, kas dzīvoja tur, bet nu, bija mums, teiksim, arī pārbaudas Rīgā, kur lai tiešām viņi būtu. Un... Tu esi tā rēķinājis, ko tu viņi beigās atstāji? Nu, precīzi tagad tas aprēķins tiek veikts, jā. Jo mums bija arī pētījums, bija tas pētījuma firma, kas to visu veica. Šobrīd viņi vēl nav pabeiguši, nu, ko viņi precīzi. Nu, katrā ziņā es domāju, tajā vairākā nedēļā nu, pietiekam daudz. Un ko to es testiem vien, ja tu rēķini vairāk kā 1000 testu. Jo testu jāapmaksā pašam? Nu, katrs tests maksā cik, nu? Es godīgi saku, ka 50 cik eiro, 59. Tik dārgi, jo, Heidi. Nu, ja jā. Tev vairāk kā 1000, nu, matemātika vienkārši. Nu, tas jau vien, kur kaut kas, nu, protams, vēl vesela virkne citas lietas, ko tur tāpat tās papildus telts tik jāīrē. Par rīkošanu, tad rīkotājiem ir kaut kādas uzreiz lietas, kas līdz tam nav.
Ja, tad kas nāk papildus klāt? Nu, bez testiem tas ir skaidrs, bez tā, ka ir vairāk sētas droši vien un kontrole, ja? Lai nelien nekur ārā. Kontrole, sētas, tualetes, papildus teltis, nu, papildus drošība, teiksim, cilvēkiem vairāk tiek kontrolēti. Nu, nu. Bet tas viss bez skatītājiem? Mūsu gadījumā skatītāji varēja būt, tie bija līdz 3000. Ko tu tur notirgoji no skatītāja viedokļa? Cik tad atstrēji? Nu, kā mums bija atļautais 3000 biļets, 3000 apmeklētāji drīkstēja būt. Uz posmu, ja, tā kā? Jā, līdz ar to, teiksim, bija virkni tie, kas ir pēc līgumā pavēlti. Tie ir invalīdi, bērni līdz 10 gadiem un Latvijas pensionāri. Tie visi iet par atlaidu vai par velti. Un attiecīgi, nu, sponsori, kaut kādu lūgtie viesi, nu, tad rēķim kaut kādu bišķīt virs 2000 sanāca pārdot tas biļetes. Pārdevu jau viss noteikti, tās divas. Pirmajā mēs baidījāmies. Bija tā, ka mēs nezinājām, jo bieži redz motokrosā ir tā specifika, ka tas nav tā kā teātrī. Tu izpērci un tu zini savu sēdvietu. Motokrosā parasti tās biļetes pērk, nu, pieejas. Un tad bija tā baža. Cik atbrauks no Lietuvas, cik atbrauks no Igaunijas. Jā, jo, nu, pareizi, tur taču arī leitiem ir kaut kādas pārni, jā, motokrosistam. Tur bija jāsikonis varētu... tieši tā, un tādēļ mēs, teiksim, jau piekdienu aizslēdzām cieti iepriekš pārdošanas, nepirgojām vairāk biļetes, nu, tad skatījāmies, cik atbrauc sestdien, tad atkal attaisījām vaļā. Nu, beigās kaut kādu ap 3000 kopā tie cilvēki mēs reķinājām, ka ir, jo, nu, Neviens jau nezināja, nu, tur... Nu, Krister, pasaka tieši, ja, kāda jēga? Ja, kāda jēga? Nu, teiksim, sportiskajā ziņā es saprotu, ka tas bija galvenais laikam, ka sportisti atgriezās trasēs, ja, un beidzot atsākās, nevis atsākās, bet, nu, jā, nu, notika motobraukšana. Jā. Jā? Nu, tā arī tā jēga. Tā ir tā jēga. Ņemot vērā visu to, ko latvieši izveidoja, es saprotu, ka jēga vēl slēpjas tā, ka tevi iedeva balvu vēl beigās par to, ja? Mēs pagājušās nedēļas nogalē. Ja? Jā, nu, mēs atkal otro gadu pēc kārtas tikam atzīti kā labākais organizators. Ko tas dod tev? Kādā ziņā tu domā? Es domāju materiālā, jā, es domāju... Nu, ja tu skaties ar materiālu, tad faktiski neko. Jā, a, gods? Nu, man jau pietiek gan daudz tie godi bijuši. Nu, man vienkārši, es ne jau tādēļ, lai tur apbalvotu vai ko, bija tā mērķi to darīt. Jā. Bija, teiksim, tas vienošanās, bija līgums, nu, bija iespēja to izdarīt. Un manā gadījumā, nu, tas tāds labs piedzīvojums. Jā, bet tas piedzīvojums jau tiem pāriem tikai pēc tam sākās, pēc ķeguma. Un daudzi, jo šis formātiņš tika tā kā aprobēts un nolikts vēl citās valstīs tieši pēc tādu pašu principu. Prasa tev padomu, došana zvana, vai ne? Nu, zin kā bija, ne jau es tur tas viens tas darītājs. Tur bija, teiksim, daudz lielu to protokolu izstrādāt palīdzēja Mārtiņš Lazdovskis, Motorsporta federācijas prezidents sadarbībā ar Izglītības ministrija ar Edgaru Severu, un tad viņi to visu salika tīri kopā, jo mēs arī tā sarunājam, kad vairāk to praktisko pusi es ņēmu sevīm, bet tās juridiskās lietas tad Mārtiņš sakārtos. Un jā, tas protokols šobrīd tiek izmantots, tā kā viņi paši faktiski saka, viņi pāraks tikai vietu un datumu, jo tas tāds, nu, viņš pietiekam jaudīgs, tur viss sīk. Atrunāts, atrakstīts, nu, mums arī Igaunijas rallijas VRC zvanīja, un mēs viņiem arī aizsūtījām to protokolu. To paši, arī... jā? Principus? Nu, principus, jā, jo viņiem arī viņi prasīja, viņiem jāiet bija pie valdības, teiksim, to lūgto atļauju, lai notikt, jo tajā brīdī jau tur arī bija Igaunija, bija sliktākā stāvoklī kā Latvija. Jā, jā. Un tas arī tur tā kā tas bija tāds, nu, laba pieredze un labs tāds... Nu, kā es saku, piedzīvojums. Nu jā, bet nu, kā tu pats vērtēji pasaules čempionātas sezonu šādā te formātā, kad ir pat divi, pat trīs tie posami kopā nedēļas tur salikt, jā? Nu, uzvarētājs tiek noskaidros, protams, jā, bet... Nu, mums jau īsti nav citas izējas, nu, šobrīd arī komandām viņas ir pateicīgas, ka tas čempionāts notiek, priecīgas, ka notiek šādā formātā, jo nav tik daudz jāceļo, līdz ar to arī izmaksas tiek ietaupītas, nu, jo daudz sponsori, teiksim, vienkārši dēļ. Dēļ šīs ierobežojumiem, dēļ visa ir samazinājuši budžets. Jā. Citi pat noliks. Komandas sponsori. Protams, jā. Un līdz ar to, teiksim, tas viss ir, nu, komandas viss, nu, mēs jau varam redzēt, tās rindas ir mazliet retāks, jā, bet, nu, tur ir traumēti sportisti tā tālāk, bet, principā, nu, tas bija vienīgais veids, kā to īstenot. Un es jāsaku godīgi tas infront pārstāvjiem un visiem organizatoriem tas ir tāds, nu...
Kā tas varētu vispār atstaroties uz nozares tālāko gaitu? Teiksim, nozare kā tāda, viņa šogad tieši piedzīvoja tādu augšupeju, jo tas ir motociklis ir tas veids, kā tu vislabāk var izolēties. Un arī Eiropā, teiksim, tirzniecība, motociklu tirzniecība gāja tikai uz augšu. Arī Latvijā šogad bija ļoti labs gads tieši moto tirgotājiem. Ja cilvēki beig prom no pilsētām, no bariem, ja? Viens no bariem, otrs tu pārvietojies vairs nevis ar sabiedrisko transportu, bet tu gribi savu braukt. Jā. Līdz ar to tas arī izskanēja jau mūsu arī Yamaha mītiņā, kad, nu, tā tendence ir un diezgan spēcīga Eiropā un tā kā teiksim, tā pandēmija, nu, moto lietu pagaidām nav ietekmējusi. Ja runājam par sacensībām, nu, tad kā bija, tā bija. Ja? Nu, tieši tā. Bet, ja runājam par kopumā, par moto lietu, ja? Tad tā iet uz augšu. Nu, neviens necerēja, ka, teiksim, pēc tā mēneša pusotra lockdowna, pēc tam tas viss tā attīstīsies. To neviens nebija gatavs. Un bieži vien bija tā, ka nevarēja motociklus dabūt. Mēs esam šeit vien dabūjuši, bet kas tas par zvēru, par to pēc reklāmas? Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onninen, Uponor temperatūras kontrolas sistēmu siltajām grīdām. Arman, pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. No. Mēs turpinām sarunu ar Kristeru Sērģi, kurš ir pasaules čempions, kurš tirgo močus, kurš organizē sacensības, taču atgriežamies pie saknēm. Tu esi atstieps šeit mazāko mocīti un ņemot vērā, ka es tikai pirms tam ritiņiem esmu redzējis tā, kad ir tie sāna ratiņa. Es nebiju domājis, kā arī močiem ir sāna ratiņa, lai var iemācīties mazie knauķi, ja? Jā, tas tā arī domāts ir. Cik vecus šādus te dancina? Cik veci? Nu, sākot no 3 gadiem jau liek virsū. Tiešām? Jā. Un blakus, lai cilvēki nebrīnās, tas nav nekāds pieliekamais vai piedevs. Tas ir motocikls ar blakus vāģīti. Tas blakus vāģītis noliks tur blakus, jo faktiski mēs varam montēt. Ja, ja grib solo, brauc solo, blaķen un iedomājas tik maziņa blaķenīte. Jā. Nu, tur tā ideja tāda ir, teiksim, ir mocīts. Ja mazais nevar noturēt līdzsvaru, tad pieliek, jūs redzat tos ritentiņus, tad viņš nu, brauc, nekrīt. Jā. Nu, un tad ir trešais variants, kas arī ir diezgan iecienīts, kad pieskrūvē to blaksvaģi, nu, ja bieži vien kā, nu, viens mazais viņam, nu, neinteresē braukāt. Jā. Nu, tad viņš var vizināt draugus vai pats iekāpt iekšā, nu, vai... Ātrumi? Nē, nu, tur viens tikai dot gāzi un brauc. Dot gāzi un... Nē, kas nav jāslēdz, nekas iedarbina, jā, tur var ieregulēt to jaudu, lai viņš neiet tik ātri, ja sākumā nemāk braukt un kontrolēt to ātrumu. Tā kā, būtībā šis ir tas Yamaha modelis mocīts, ko es teikšu tā, nu, lielākā daļa arī pasaules braucēji, kas brauc šobrīd pasaules čempionātā, nu, tad tālāk viņi ir sākuši. Tie ir sākuši to. Tieši tā. Viņš, teiksim, no 3 līdz 6 gadiem ir tas, ko, ja ciešām grib pavizināt, šis tas pļavs variants ir, nu. Klasē īsti ar viņu nebrauc. Tu saki no 3 līdz 6. Tad, kad runājam par Latviju šobrīd, tu esi autoritāte Latvijā, motokrosa autoritāte. Noteikti pie tevis nāk un prasa, nu, Krister, ko saka tie fāči? Jo viņiem ir kabatā 1800, ja? Jā, šis 1800 Erik. Viņi saka, es nopirkšu moci. Ar ko sākt? Ar kādu padomu dot? Nu, lai viņš sāk braukt pa pļauvu izināties. Vienkārši. Pirmkārt saprast, vai viņam patīk. Nu. Jā. Vienkārši līkums, saliek rūķis, braukā apkārt. Astotnieku, nu tas ir tas sākums, reāli. Nu, bet ko tev prasa? Es it kā pirms tam tev piesaku, ka tu esi autoritāte, bet ko tie tēvi prasa parasti? Zin kā, jo ir kaut kādi sapņi, kaut kādi, nu, nezinu, tur pasacījums. Tā īsti neklausos tajos sapņos, jo, nu mēs paši zinām, tēvi grib izdzīvot savus nepieredzētos, varbūt. Bet es iesaku vienkārši, nu, ņemat, braucat, ja tam puikam patiks, sanāks, to jau redz. Nu, tad var iet tālāk. Nu, tad var ir atkal jau nākamais pakāpes mocis un skatīties, bet šobrīd, nu ir kas ir, protams, ir vēl kvadracikli, arī maziņie 50, kas ir droši 4 ratiem arī, nu tad, nu, ja viņam tā tehnika patīk, tad viņš izinās. Nu. Es sadzirdēju, tu teici tādu vārdu kopu, to jau redz uzreiz. Tiešām to uzreiz redz, viņi uzsēdinās to mazo 3-gadīgo, 4-gadīgo. Nē, nu tā kā redz, nu tur jau viņam patīk vai nepatīk. Teiksim, lai pašam vispirms patīk. Nu, pa ko es stāstu, nu ne jau tas, ka tētim patīk, bet nu, vai viņš pats grib. Jā, bet pārsarēt, ja viņš tev katru dienu saka, nu
es gribu braukt, nu tad viņa gribās. Jā. Ja tu saki, ejam pabraukt, nē, šodien nē, es rītdien, jo vakar bija augsti, ka brauc, nu tad skaidrs, ka viņam negribās. Kāda tev ir statistika? Cik traki ir latvieši šajā te vecumā ar saviem bērniem pie šādām ķērām? Nu, es domāju, ka šobrīd, teiksim, ja mēs skatāmies arī statistiku sacensībās un viss, tad ir tāds diezgan labs kāpums. Un, domāju, tas ir nu, saistībā arī ar Paulu faktoru un cilvēki, nu, tas motokross daudziem patīk un arī mazās klasēs, teiksim, 50-65 mums ir pieaugums tieši bērnu klasēs. Jā. Tā kā, nu, ir kaut kāda vēlme tiem vecākiem, nu, kā jau tas ir, nu, ir mums labs basketbolists vai tenisists vai kas, nu, tad visi ved uz tiem pulciņiem. Jā, jā. Un līdzīgi ar močiem. A cik tēvam jābūt pārtikušam, lai viņš tagad atnāktu? Mēs noskaidrojam moču cenu, ja? Bet taču jārēķinās vēl ar kaut ko. Jānopērk uzreiz piekabi, ja? Vai kaut kāds lielāks busiņš? Nē, nu šito bagažniekā var. Šito bagažniekā iemetam. Ok, tad mums jau mašīna it kā būtu, pieņemsim. Ja? Un vēl kas ir? Degviela? Nē, nu protams, degviela, ķivere. Drošībai zābaki, teiksim, kāda buņa. Kāds ir tas budžets, lai sāktu? Nu, ir atsevišķas vietas, es nenosaukšu precīzi, kur var aizbraukt, un, ja nemaldos, arī par kaut kādu minimālu summu izīrēt to mocību. Ah, pat izīrēt, lai netrakotu sākumā? Jā, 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 ir vairākas vietas. Ir trasītas vai pametlēt? Ir trasītas, ja treneri ir kas tieši to praktizē, un tas arī ir tas pirmais solis, nu, uzreiz nevajag tādu naudu tērēt. Un... Jo kur tu liks pēc tam, ja viņš vienreiz nu, ne, nu, pat neizbrauc? Varbūt. Tieši tā, nu, tur tā summa pietiekami liela. Nu, nu, konkrēti šis arī, viņš nav jauns, viņš ir 10 bākas izbraucis puisīts. 10 bākas? Jā, šis ir tā kā atvest no viena puisīša, ja? Jā, jā, jā. Desmit, veikalā man nebija bāks, pārdot, jā. 10, ah, nu labi, bet 10 bākas, tas ir, cik tas ir daudz? Nu, tās ir 10 bākas. Nu, pagaidām, nu kaut kāda apiļa tie ir, kaut kāda kilometra, nezinu, nav jausmas. Man nav mazākās nojausmas, bet jā. Nu... Un cik bāki ietilpīgi, cik tur litriņi? Nu, es domāju, kā divi iet. Jā. Un puiki noplēsis jau. Nu jā, nu var redzēt, ka ritentiņi padiluši, riepa mazliet, nu, bet izskatās faktiski kā jauns. Nu. Aha, aha. Bet tu teici, ka ikā visi ir sākuši, visi lielie ir sākuši ar kaut ko tam līdzīgi. Jā. Nu, tas nozīmē, jo agrāk, jo labāk? Ka... Nevienmēr, nevienmēr. Nu, tas ir tīri pēc. Nu, šobrīd jau vispār tā tendence ir visos sporta veidos tos arvien ātrāk, jaunākus tos sportistus. Nu, es pats personīgi sāku braukt 15 gados. Nu, tad, kad... skatījies, ko tēvs dar, jā? Nē, nu tēvs līdz tam brauca, nu tāds mocīši nopirkt to tajā laikā nevarēja. Nu, uzbūvēt viņš man neuzbūvēja, jo viņam nebija laika. Jā. Bija jāstrādā un pašam jābrauc, nu tā kā es pieaugties pats tur kaut ko samaksāju. Bet ja tu būtu ticis 3-5 gados pie šāda te, pie šādas blaķenītes, mums būtu 10 kārtējies? Kurš to zina, kas būtu? Nu, varbūt es nebūtu nemaz līdz tiem 15 aizbraucis. Jau bija pieriebies, tieši tā. Tas ir ļoti individuāli. Nu, katram cilvēkam jau jāatsako līdzi un jāsaprot. Absolūti spiest, es nekad nu, neuzskatu to. Bet kā Latvijas motokross šobrīd atražo sevi? Es domāju, nu, tādā izpratnē, ka tie talanti ir cauri un tos moči spērk. Un mēs redzam, mēģina piedalīties sponsori, parādās kaut kādi klubi veidojas. Ja? Nu, kas tas ir? Ja? Kas tas šobrīd ir Latvijas motokrossā? Kāds laiks tas ir? Kāds laikmets? Ja? Mēs redzam Paulu Jonas. Ja, Paul, es atvainojos, nu, bet sauksim viņu kā kārtīgi angliski, Paul, ja. Pauls Jonas. Paul Jonas. Un kas, jā, un kas notiek tālāk? Kas notiek apkārt? Nē, nu, mums ir, teiksim, tagad nākamais stāsts ir jau mums ir, teiksim, pietiekami labi jaunieši. Mm-hmm. Tas pats šobrīd Kārlis Alberts Reišuls, labi parādīja sevi Eiropā, Mairis Pumpurs, Edvards Bidzāns, tie visi ir 15 līdz 18 gadīgi čaļi, kas Tu tos sauc no galvas vai tu esi redzējis, kā viņi brauc? Gan. Un? Nē, nu, tas ir tas nākamais, kas varētu būt, kas aizies uz to Eiropu, bet nu, viņi ir sākuši braukt arī, nu gadus jau 7-8 jau ir startējuši sacensībās, vairāk pat varbūt es precīzi nepateikšu, bet, nu, tas ir tas nākamais, es Paulu, kas varētu aizķerties kaut kur Eiropā kādā komandā. Tu redzi to talantu kaut kādu, nu, protams, nu, tur ir talants un arī apakšā ir darbs, nu, teiksim, treniņu darbs, to, ko paši, ko veic, teiksim, brāļi Justi, kas trenē šos jaunos sportistus, vēl ir treneri, tur Ārnis Kalniņš strādā ar Pidzānu, tur, nu, katram ir tas stāsts. Nu, protams, tas nav masveidīgs produkts. Nu, un, kā mēs zinām, nu, nebūs mums tur 15 ļoti labi braucēji. Nevienā valstī tā nav. Nevienā valstī, tieši tā. Itālijā, ja mēs skatāmies, nu, otrs labākais itāls, nu, kur, nu, ir Cairoli un aiz viņa
Nav īsti tāda nākamā kā rolī. Pagaidām nav. Šī te bildīte, paskaties, redzi. Viņa raksturo lielā mērā tavas attiecības ar Paulu, jo tas ir mazais Pauls, tas ir 2012. Gads, un saproti, tu sparaksti ar viņu līgumu, jā? Tas bija, kad Pauls parakstīja, viņa tēvs precīzāk ar Rūpnīcu. Ar KTM? Ar KTM to pirmo līgumu par atbalstu, un tas bija, 2012. Bet, iedomājies, tādā vecumā saskatīt to, ka tur kaut kas ir, kāds tur Rūpnīcas atbalsts vecais, lietas mierā Rūpnīcas, piemēram, jā? Bet Paula gadījumā tas ir kaut kas, kas netverams. Mēs satikāmies, kā es saku, 10. Gadā, un toreiz jau tas stāsts ir vairāk reizes stāstījis, kad viņš atbrauc uz tiem moču testiem. Es nekad nebija redzējis, kā brauc Godvārds, un viņš paņēma, brauc, un skatos, un paņem to no 85-nieku, 125-nieku. Maina tik močs, ja? Jā, un baigi neko tur nestāst, ka neiet močs, ko viņš saka, un teica, tēvs viņam teica, mēs gribam tur pa pasaules čempionieku kļūt, jo tajā gadā viņi bija ceturtie, bija palikuši. Jā. Un ar KTM var uzvarēt, un tā, un es saku, labi, Nāc šurp, jā? Sēžamies, izdomājam plānu, es arī es. Jo tas stāsts bija ļoti vienkārši. Tieši kaut kādu mēnesi pirms tam vai kā bija ķegumā bijis pasaules posms. Un es kā skatītājs tad biju. Un man likās baigi jocīgi, kad mūsu līdzjutēji tur juta līdz tajā laikā Matīsam Karo, kurš brauc pa 11. Vietu. Jā. Un es teicu uz sev, es uzdevu jautājumu, kāds ir iespējams, ka taču varētu latviets uzvarēt. Arī solo klasē, jo Blaksvāģos mēs to izdarījām, jā. Mēs uzvarējām. Jā. Tad uzradās kaut kā sagadījās Palts ar tēti, ar savu to ideju, visu, un man likās, kur ir variants. Un es viņam vēl teicu, es gribētu, lai kādreiz latviets tā ķegumā uz augstākā piedestā. Tāds viss sākās. Pagaidām viņš tur nav bijis vēl ķegumā. Jā. Bet ko tēviem nevajadzētu darīt saistībā ar šo te, teiksim, tā dēlu karjeri? Jā? Jo reķina, ka ir kaut kāds vecums, jā, un tas tāpat arī ir hoķi un fūzi un basī tika 14, 15. Mums tagad kaut kur vajadzētu aizstumt viņus. Jā? Vajadzētu pie kaut kādas rūpnīcas pielīmēties. Motogrosā ir rūpnīca, tā, tas ir tas sapnis, vai ne? Jā, bet šī gadījumā tas arī bija stāsts, jo Pauls progresēja un vienkārši tam visam vajadzīgs ir finansējums. To vienu gadu Pauls nobrauc kā privātais, teiksim, ar Rūpnīcas atbalstu, bet paša savu busiņu. Tehnika dod? Tehnika tev iedod, bet tu pārāk pats viņus menedžēji pats. Un līdz kaut kādam brīdim, bet tad es vienkārši redzēju, ka tas pietrūkst. Es saku, pēdējais metrs pietrūkst. Tad es tēvam teicu, jāiet ir uz komandu. Viņš saka, man tādas naudas nav. Es saku, labi, es tur palīdzēšu, sameklēšu. Un sarunāju, zināju tur labu komandu Beļģijā, un arī ar to komandu, ka runājām, es tam komandas šefam teicu, man vajag vienu, lai ritīgs motors ir, lai Paulam kārtīgi iet, lai viņš jau pacelt normālu startu, un visi pārējiem viņš izdarīja, satrenēsies būs. Tajā gadā viņš arī vinēja pasauli un Eiropu. Jā, bet var jau būt nauda tēvam, un tad ir situācija, kurā tu redzi, ka ir kaut kāds vecums, līdz kuram var mēģināt, bet pēc tam gan nevajag eksperimentēt. Tas tev jābūt, tam ir skaidram. Jo nevar jau tā aklī, saka, gan jau 27 gadi, vēl divus, un tad jau viņš sāks braukt. Es reāls. Protams, šī gadījumā to jau, pirmkārt, Pauls pats gribēja braukt, Nē, Paula liec mierā. Liec mierā Paula. Runājam par tādu parasto latvietu, kam ir nauda. Jā? Ar naudu jau neuzvarēs. Jā. Nauda nekad neuzvarēs. Uzvarēs, teiksim, sistēmu. Tu jau var iztērēt lielu naudu, bet tu viņu iztērē nepareizi. Jā, bet atskaita, piemēram, Kristēri, 18 gadi ir tie, ka vecais, tagad tu esi braucis 10 gadus, piemēram. Novērtē sev. Jā. Jā. Vai ne? Plus mīnus 17. 17 pat. Jo tu jau saproti arī pasaules kontekstu, kā tur ārdās. Kurā vietā tu gribi būt? Tu gribi būt top 10 vai top 20? Nē, es gribu pasaules čempions būt. Tad uz to brīdi ir plus mīnus ir skaidrs jau redzams apmēram. Es domāju, ir, protams, izņēmumi arī, kad sportisti vēlāk sāk progresēt, bet tas vai ir vai nav, tas apmēram tajā vecumā ir. Bieži vien ir tā arī. Mūsu gadījumā ir tur, un es arī uzskatu tā, ka mācības tajā brīdī arī bija. Es atkal atgriežos pie Paula, kad mēs izlēmām, ja tad neaizies, tad nav jēgas, tad jāiet. Bija pat tāda dilema, Tu jau nezini, tu dabūni traumu, vēl kaut ko, tev tā karjera var aizripot pilnīgi citā virzienā, kā tas bija, teiksim, šogad viņam. Kad bija
labā formā, viss satraumējās okay. un ir stāsts tāds kā par to viņa formu un kas viņu sagaida nākotnē, par to mēs vēl parunāsim, bet tagad es tev nodošu Agnetes rīcībā. Agnete ir atradusi bildes. Nu, es nezinu, tu esi aktīvs, neaktīvs, tu viņam pavaicās. Es domāju, runāju par sociālo virinātavu, bet būs arī pārsteigumi. Būs arī pārsteigumi, ja? Un es redzu, tu pie frizieres bijis. No, kā es tev solīju? Okay, mums ir sagatavotas bildes. Tev būs jāatbild. Jā, jāatbild. Bet tie ir vecie laiki. Lūdzu. Labi. Labvakar, dārgie skatītāji. Ir laiks pienācis paskatīties, ko mēs varam atrast par mūsu ciemiņu sociālajos tīklos. Krister, vai tu esi aktīvs? Diezgan, jā. Man ir divi posti. Bet tev ir salīdzinoši daudz sekotāju priekš diviem postiem. Ja godīgi, tiešām. Tas ir tā kā viens posts. Tāpēc saka, es esmu aktīvs. Es sekoju Instagramā līdz, bet es citiem skatos bildes. Pats es tā kā, nu, tās tādas zīmīgās pa sportu. Viena ir Paula tituls, otra ir Latvijas nācija izlasē. Augstākais sasniegums 8. Vieta pagājā gada Asenē. Nu, tie tāk spilgti notikumi motosportā pēdējos gados. Nu, līdz ar to tos es ielieku. Nu, ko es tur... Tad parastās bildes mēs nevaram sagaidīt. Nu, varbūt nākamgad būs trešā bilde, redzēs, ka palamies. Jā, bet jebkurā gadījumā mēs skatījāmies citur, lai atrastu bildes, jā? Ok. Un nākamā bilde ir lūk šī. Vai tu vari izskaidrot savu frizūru? Jā, tas bija man. Es zinu pat, kur tas ir un no kurienes es esmu, ir balts krēklis. Man kur? Ir melns džempers apakšā un es ātri uzraudu Aider krēklu. Tur ir presa konferences un es zinu pat, no kurienes es braucu. Bet, kur? Jā, nepaspēju pie frizijā. Iesim pasīties vēsturē. Okay. Šeit ir ļoti sena bilde no ir? Pirmā pasaules Aha. čempiona. Jā. Kādas sajūtas? Nu, foršs. Tas bija tāds mans mērķis, kuru mēs sasniedzām un tajā brīdī izdzīvoju to. Moment, un šis, man liekas, vai nav... Jā. Tevi 23, Rasmim 26. Jā, jauni skaisti. Vēl un kādu vainu tagad? Nu, tagad vīrieši tikai skaisti, jā. Tikai. Nu, šis arī ir Holandē turpat. Es esmu, ka tu raudi. Tu bieži raudi? Jā, es tajā brīdī raudāju. Nu, tas bija tas emocionāls brīdis, jā. Kad nu, tas emocijas ir, un tu es nonācu savā iecerētajā punktā. Jā. Un nu, viss, nu, tad tas tā... Bet tā vispār vēl pēc tam, tā raudāšana? Nu, visi jau rauda. Agrāk, tieši. Visi rauda. Nav, nestāstu, tie nerauda. Tāda nav. Tā, agrāk vecāki cilvēki. Tas līdzbraucējs? Nu, tolaik viņam bija 30 pāri, kā 35 gadu, un mēs ar Artika braucām, mums likās. Tas arī bija te pašā sezonā, es redzu pēc krekliem, 97. Gads, un man likās, ka tie... Tāda rītīgi veca vīri, nopietni. 37, man liekas, viņš tāds pieredzējis līdzbraucējs bija tas no Vācijas. Cimermans viņam uzvārds ir. Tas viņš bija labs sportists, jā. Un šeit jūs esat savienojušies? Man liekas, tas bija viens pasākums Nelsa komandai. Un to krēklu mums uztaisīja firma no Valmieras, kas mums taisīja tos fanu krēklus. Un mēs kaut kā tur abi ietināmies. Nu. Bet jūs ārpus motosporta ar esmu pavadījāt daudz laika kopā, kā teikt, vienā kraklā, vienā solī? Tiesgan, ka nē, jo mums pietika tas laiks, ko mēs pavadījām kopā ceļojot sacensībās un tad atbraucot mājā. Nu, katram bija sava ģimene, tās intereses. Reizēm mēs braucām kopā slēpot, kad arī nu, izmantojam kā treniņas, bet tādi īsti draugi mēs ārpusē nebijām. Tā, lai teiktu, ka nu... Laba daudz nevajag. Mēs darījām kopīgu lietu, mēs sasniedzām diezgan daudz un nu, pa daudz arī nav labi. Nav. Kā tagad jūties? Tagad redzi šo bildi? Nu, Arts aizgāja politisko ceļu, jā. Nu. Tad, kad jūs braucāt kopā, tu varēji domāties, ka viņš būs deputāts? Nu, man ir savs viedoklis, kādiem jābūt deputātiem, bet nu, viņš gribēja, viņš tur trāpīja. Nu. Labi. Paldies tev, ka dalījies. Lūdzu. Tagad mēs dosimies reklāmā. Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onninen, Uponor temperatūras kontrolas sistēma siltajām grīdām. Armand, pasaka, lai skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.
Mēs turpinām sarunu ar pieckārtējo pasaules čempionu Kristeru Sērģi, kurš mums atstāstīja burbuļu stāstus. Pēc tam mēs noskaidrojām, ko nevajadzētu darīt tēviem, kam ir nauda. Un tagad nonāksim pie Paula Jonas, jo Pauls Jonas ir svaigi cepts jauns komandas dalībnieks. Gas daži padomāja, kas tāpa Krievu komandas. Zikā, bet tas ir KTM, jā? Ja? Vēsturiski tas ir spāņu kompānija, kuru KTM nopirka pagājušajā gadā. Aha. Tur ir divi novirzini, triāls un motocross un enduro, nu, faktiski trīs. Un motocross un enduro moči ir KTM kopijas, vienkārši ražo uz tās pašas platformas ar tām pašām detaļām, minimālām tur varbūt. Pagaid, tad nevarēs tā kā sagaidīt no viņa teksts, iedodēt man labāk mocis, mocis būs labs, jā, tā mocis teikt. Būs, es domāju, ļoti labs un arī komanda šobrīd ir tāda pretimnākoša un gatava strādāt un palīdzēt un, teiksim, ieklausīties sportistā, ne tikai savu to. Virzīt, bet arī, nu, sportistu vēlams. Kristē, šādos apstākļos, kādos ir šobrīd nonācis Pauls Jonas, kur ir savainojums, kur tu vēl nezini, kā tas viss turpināsies, nu, pielaust vai pierunāt kādu motokrosu, tur ir neviens labdarību nenodarbojās. Nu, jā, tur ir tā problēma, kā es jau ieskicēju, ka, nu, šis bija tāds diezgan neveiksmīgs, varbūt, sezonas sākums Paulam, kad ir bija tās, tie rezultāti nebija, viņš tur diezgan, Nu, nebija labi, teiksim, tie pirmie divi posti. Kāpēc? Zini to pats? Nu, viņš pats nemācīja atbildēt līdz galam uz to jautājumu. Vai pārāk daudz gribēja. Nu, bija nocieties, gribēja labākas rezultātus parādīt, tad bija tie kritieni, nu, atkal neizdevās kaut kas startos. Nu, tur var visādas vainas meklēt, bet, nu, rezultāts nebija. Nu, visi jau skatās rezultātu. Un tad tā trauma, ko viņš gūta treniņos, nu, tā tiešām bijās diezgan, nu, tā, grūti. Pārliecināt, kādu bija, lai parakst šo līgumu. Nu, tad, tāpat? Ne, nu, neviens jau nezinu. Nu, tajā brīdī, kad traumu guvu, nu, rezultāti nav, viss nav. Komandām jau vajag, lai brauc un vēl, lai uzvar. Lai reklamē un uzvar, un ka minimums uzkāps piedestālu un tā tālāk. Un Paula gadījumā, nu, mums bija ievadīts sarunas ar vairākām komandām, bet šī gadījumā palikām pie GAS, kas bija drošākais variants un arī faktiski... Zināms, bet ja motociklus. Bet ja nosacījumi tāda, nu, kā Rūpnīcas komandas, cik mums tur ir sešas, ja? Cik trīs, ir seši Rūpnīcas komandas. Nosacījumi tagad, nonākot šādos apstākļos, nu, tu kā dabu pakāpties atpakaļ, ja? Meklējot to iespēju, lai tu atgrieztos trasē. Respektīvi, tu kaut ko vairs nesaņemsi tā, kā bija līdz tam, vai ne? Nu, jā. Kas viņam jāatrod tagad pašam? Šī brīdī ir jāatrod viss, kas attiecās uz ceļošanu, uzturēšanos, jā. Viesnīcas, lidmašīnu biļetes, trenera apmaksta tālāk. Nu, tas ir, nu, skaidrs. Alga? Alga viņam ir, bet, nu, protams, cita alga nekā. Nekā tad, kad bija? Jā. Nu, un arī, ja tu sasniedz kaut kāds rezultāts, tad samaksā tas bonus. Nu, nu, līdz ar to, teiksim, nu, rupi. Komanda nodrošina visu tehniski, bet šis stāsts, kas ir, nu... Tas visu tehniski nodrošina, tas ir tāds pats standarts, tad, kad viņš bija pie tās pilnās pansijas, nu, tā kā visu tur forši. Nu, moču ziņā, jā. Moču ziņā, tehniskajā ziņā, jā. Jā. Un mehāniķi tur arī... Viss paliek, tur viss ir kārtībā, un tas arī bija viens no svarīgākiem momentiem, lai viss tas būtu, un lai Pauls tagad, kad atgriezīsies pēc rāmas, lai viņš varētu sākt jau braukt, jo tagad sēdēt un vēl gaidīt kādu piedāvumu, jo būtībā tikai viena komanda, viena braucēja vieta nav paziņojis, jo pārēj visi jau ir... Vietas aizņemts, var praktiski. Jā, viņi nav daudz, viņi ir 13 vietas. Jā, nu, uz planētas zemē, jā. Jā. Bet nu, tu jau teiksi, tu politi korekti, jā, tur jāskatās, nevar zināt, bet intuīcija kaut kāda ir, jā, kaut kāda ir, jā. Nu, iztēlamies normālo stāstu, jā, tagad, nu, ka viņš atgriežas un sāk braukt, jā. Nu, nedomājam par to, ka nevar vai nesanāks, bet, nu, viņš sāk braukt. Kas ar viņā parametriem var notikt tālāk, es domāju, tiem fiziskajiem un talanta, ar ko viņš pierādīs iepriekš? Jā, tu domā vietu ziņā? Es domāju, vispār, nu, tur motokrosa apritē tagad, jā, tas standarts, ko viņš var aizstāvēt, ko viņš var, jo visi jau aizstāv savas pozīcijas un nāk tak jaunie vēl klāt. Sāksim, ne, tieši tā, nāk jauniem, kā mēs redzam, tas pats Prado ļoti, ļoti labi, teiksim, sev parādīja un šī sezonā, nu, tā kā tu saki, es negribu nodarboties ar prognozēm, man nepatīk prognozēt un es vienmēr cenšos tā pragmatiski, nu, viss būs atkarīgs no Paula, nu, būtībā. Es domāju, ka viņš var pabraukt, es esmu pārliecināts, ka viņš var. Un arī viņš grib to darīt, un es domāju, ka viņš būs gatavs to darīt. No jautājums tagad pateikt, vai viņš būs 5., 3. vai 10. Nu, tur es, nu...
Okay. Tur ļoti atkarīgs no starta. Aiziet prom no motokrosa. Es redzu, ka tu tā kā izvairies, ja? Tu saki, negribi derēt. Es saku, sadaram, paskatāmies. Piemēram, futbols, ja šonedēļ Latvijas San Marino, ja. Nu sadaram, mums optik, bet mūsu draugi, ja, viņi arī skatās uz futbolu, ja, skatās uz motokrosu. Nu, futbols nu, viņiem. Galvenais. Gan jau likums par jaunās būs, bet, ko tu saki Latvijas San Marino? Nu, futbols. Futbols, jā, tas nav lamvārds, ja. Kur viņi spēlē? Šeit vai? Atsazēn, Lāčplēš dienā, Vilki, pirmo reizi iznāk. Sakrīt tā. Rīgā? Tev, kāda tev starpība šobrīd, kur spēlē? Nu, svarīgi. Tev liekas, ka mājas sienas palīdz mūsu komandai? Nē, nu, protams, mājas sienas citreiz palīdz, citreiz traucē. Bet zini kā, ja tu man prasi vai Rīgā, labāk tev to nezināt. Nu, labi, es no tā gribu saprast to noskaņojumu komandā, kāds varētu būt. Nu. Nē, bet labāk tev to nezināt. Pat, ja viņi spēlē San Marino, labāk tev to nezināt, jo tā ir Latvijas izlase. Tas ir tas skaistums visā. Kas būs? Nu, es ceru. Ļoti ceru, tāpat kā es domāju, visi Latvijas futbola fani cer, kad... Ko tu saki? Kad Latvija nezaudēs. Ā, nu, nezaudēs. Jā. Nešķirs būs. Es neteicu, ka nešķirs. Tu saki, ka nezaudēs. Varbūt uzvarēts, varbūt nešķirs. Nu jā. Man uz viens ir jāsaka. Nē, nu, zini kā labāk, cik vārti tiks gūt šajā spēlē? Ojo. Nosauc viens skaidrs. No Latvijas izlases? Jā, labāk. No Latvijas. Un tad es pateikšu. Nu, divs. Ok, nu es saku vienu. Ja? Tu saki divas vārdas, Latvija gūs, un es saku vienu. Nu, tad paskatīsim. Nu, svarīgi. Optimis. Labāk nerunāt Ceru, to, kas vinnēs, vai es ne. Bet man ir vēl viena lieta parasta raidījumā. Mēs meklējam jauno reportieru, ja? Jauno komentētāju. Ja? Toliks, es atvainos Toliks paliek vecāks. Anatolija visi kārtība. Anatolijas Kreipans kolēģis ir sagatavojis tādu mazo špikeri. Tad jaunais komentētājs. Ja? Varbūt viņa vieta pēc 36 gadiem atbrīvosies, un tu būsi viņa vietā. Bet tev 36 gadiem? Jā, protams. Okay. Es reķinos ar kolēģi, ka viņš būs kaujspēks. Bet tagad pārņem mani. Ja es klausos Kristeru Sergi, un mēs piedāvāsim varbūt kādreiz nu, kādā aģentūrā tev, kā nu, castings būs. Jā, nu, pēc šī tā varētu būt. Jā, pēc šī būs. Tad, ja es saku, aiziet, tas sāc stāstīt. Stāstīt, aiziet! Tā, uzbrucējumi ir trīs varianti. Piespēlēt pa labi, piespēlēt pa kreisi vai mēģināt ielausties pretinieku pusē pašam. Izskatās, ka viņš izvēlas trešo. Apspēlēts viens pretinieks, otrs trešais nepieciešams saulēcīgi piespēl uz malu brīvajiem partneriem. Tā darīja seko un tikai tagad atliek izrēķināties ar pretinieku vārdsargu. Dinamika! Bet kurš teica, ka iziešana vienam pret vārdsargu viens pret nuli? Vārdsargs nav nekāda nule. Lūk, bet šo žestu gan vajadzēja tiesnesim rādīt. Te nav dziesmu svētku koru mēģinājums, bet gan nevienīgsimnieks nav arī nekāds virsdiriģents. Ej tagad un atpūties. Nolasītu labi. Es lasīju, bet bez izteiksmes. Nolasīju, jā. Bija viens mirklis. Nu, zin kā, nu, var būt variants. Toļikam ir vieglāk. Viņš skatās un runā. A te jau ir jālas. Un... Nē, nu, protams, Toļiks dragā, protams. Jā. Bija tie kāpinājums, sāls. Tā, ka tu man uzbudināji. Jā, uzbudināji. No labi, es saprotu, ka nu, teksti, kā ir teksti, tev to neuzbudinās. Zin kā, Agneta par plecu grib pastāstīt. Tev ir plecas operācija, jā? Jā, es ar plecu bišķiņ, tā kā man tur čīks kaut kas štruns. Bet pirms mēs noskaidrojam par plecu, tu māki iedarbināt šito? Lai es zinātu, ka tā nav mulāža. Nu, iedarbina, jā? Mēģinam. Iedarbina, jā. Tā. Jā. Tas ir... Ko tu izdarīji tikko? Nu, es pārbaudīju, vai benzīna krāniņš ir atgriezt. Krāniņš čoku, ir. Čoks. Uzslēdzu startu. Un vienkārši. Jau. Tik vienkārši? Strādāja. Loģiski, nu. Jāmāk. Bet ko, uzgāzēt nemācēji? Dūmi nu, parādi. Dūmi, nu pagaidi, lietas ir vajadzīgas dabā. Aiziet. Ka nesāk braukt. Nu. Kur ir tā? Kur ir tā kā gāze? Jau klausies, kaut kas nav ritīgi. Nē, viņam ir zin kā? Nē, nezinu. Nu, skatāmies vēl. Ā, un joko. Redzi? Viņš jau brauc uzreiz. Uzreiz brauc. Jā. Jā, sēd klubā, es lūdu pārņemšu vadību, jā. Kristēr, tad es novēlu tev turpināt dansināt zelta zirgu, jā? Jā, lai tur viss notiek trasē, zilējās, zaļējās. Skatāmies, ko Pauls darīs, jā? Kā sagaidīs sezonu, tas arī ļoti svarīgi. Nu, jums visiem pārējiem jājūt līdz tam, jā? ļoti vienkārši kārtība. Tāpēc ar labu nakti, bet paturiet prātā, ka jājūt līdz tiem, kam jūs sekojat.
piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onnenen, Uponor temperatūras kontrolas sistēmu siltajām grīdām. Ar man pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. No.